Lai sniegtu materiālu atbalstu Ziemassvētkos, Ventspils pilsētas sociālais dienests 1. decembrī ir sācis izmaksāt pašvaldības pabalstu Ventspilsētā deklarētajiem pensionāriem, kā arī personām ar invaliditāti un bērniem ar invaliditāti, kā arī tādiem bērniem, kas palikuši bez vecākiem. 30 eiro pabalstu saņems arī bērni no trūcīgām un tā saucamām maznudrošinātām ģimenēm. Šādu pabalstu varēs saņemt gan arī 9000 Ventspilsētā. Pārvalstu 43 eiro apmērā varēs saņemt tie pensionāri un invalīdi, kur pensijas apmērs pirms nodokļu nomaksas nepārsniedz 296 eiro. Pensionāri un personas ar invaliditāti var saņemt to pabalstu. Vienu ir bankas norēķinu konts, otru sociālā dienesta kasē, bet trešais veids ir piegāda mājās. Pabals mājās tiks piegādāts tikai tiem, kuri paši nevar ierasties sociālajā dienestā. Tomēr sociālais dienests par šādu pakalpojumu jāinformē iepriekš.